Talsu novada pašvaldība aicinājusi lauku uzņēmējus uz sanāksmēm par pašvaldības grandceļa pārbūves iespējām Talsu novadā. Saskaņā ar lauku attīstības programmu 2014–2020. Gadam plānoti pasākumi lauku grandceļu sakārtošanā uzņēmējdarbības veicināšanai, pasākuma pamatpakalpojumu ciematu atjaunošana lauku apvidos ietvaros, tāpēc uz tikšanos ar Talsu novada attīstības plānošanas nodaļas vadītājas vietnieci tika aicināti lauku uzņēmēji un zemnieku saimniecību īpašnieki. Tikšanās notiek visos Talsu novada pagastos un pilsētās, kuru laikā uzņēmēji tiek informēti par finanšu sadalījumu un ceļiem, kuriem nepieciešama pārbūve. Izbūve. Ir jārunā ar uzņēmējiem, to nosaka arī projekta prasība. Ar uzņēmējiem ir jāspriež, un kā mēs redzam, viņiem arī ir viedoklis, vai nu viņi piekrīt pārvaldes viedoklim, jo nav jau noslēpums, ka pārvaldnieks viens pats šos ceļu sarakstus neveidoja, arī tad jau tika apspriests ar uzņēmējiem, jo projekts kopumā ir virzīts uz uzņēmēju darbības attīstību, un līdz ar to, lai uzņēmēji zinātu un saprastu, kā viņi nākotnē var attīstīties un cik labi tiks sakārtoti ceļi, tātad tāpēc arī tiek rīkotas šīs sanāksmes. Katrs pagasts un pilsēta varēja iesniegt ceļu sarakstu, kur ir sliktā vai ļoti sliktā stāvoklī. Šie ceļi tika novērtēti un sakārtoti prioritārā secībā, lai diskusiju rezultātā vienoties par tiem ceļiem, kuri nozīmīgi pagasts vai pilsētas attīstībai, lai tālāk varētu sākt plānot būvprojektus. Visi ceļi tika vērtēti pēc pieciem noteiktiem kritērijiem. Viens no kritērijiem ir tas, kas vērtē, cik uzņēmēji ir konkrētā ceļa, konkrētam ceļam blakus, vai tur atrodas uzņēmums vai apstrādājamie lauki. Viens kritērijs ir vērtēt, cik pats uzņēmējs ir ieguldījis savā uzņēmumā, tātad vai nu ražošanas tehnikas iegādē, vai infrastruktūras attīstībā, vai arī pievedceļu izbūvē, tātad paša ieguldījums. Trešais kritērijs vērtē ceļa strateģisko nozīmi, tātad kādu savienojumu veido šis konkrētais ceļš, kāds transports par šo ceļu pārvietojas, vai tas ir tikai uzņēmējdarbībai, vai tas arī ir pašvaldībai. Funkciju nodrošināšanai, tātad jo vairāk ceļš ir nozīmīgs kopējai pagasta vai pilsētas tā kā attīstībai un dzīvē kopumā ikdienā, līdz ar to ir augstāks punktu skaits. Vēl ir kritērijs, kas vērtē, kā punktus piešķirt tam, kā pārvalde ir izvērtējis savus ceļus un sadalījis, izveidojis to sarakstu prioritāri. Un pēdējais kritērijs ir ceļa fiziskais stāvoklis, kas ir pašvaldības speciālistu vērtējumā, tātad tiks noteikts, kā slikts vai ļoti slikts vai apmierinošā stāvoklī. Tie ir tie pieci galvenie kritēriji. Talsu novada pašvaldībā sadalītais finansējums ir kā sastais kritērijs sadalūto attiecīgi katrai pagasta pārvaldei un pilsētai pēc iepriekš minētajiem kritērijiem. Tas nozīmē, ka katrā pagastā un pilsētā noteikti būs kāds pārbūvēts vai no jauna būvēts ceļš. Kopumā Talsu novadā ir vairāk nekā 200 km grandceļu, kuri atbilst ministru kabineta izvirzītajiem kritērijiem. Projektam Talsu novadā piešķirti nepilni 4 miljoni eiro, un tas paredz, ka pārbūvēt varētu nedaudz mazāk par pusi no visiem ceļiem. Baiba Denberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija.